Re, viss ēters ir te! Pirmā skudra, kas rāpo par pēdamu istabas galdu, vai arī pirmais sirsis, kurš meklē kādu šķirbu mūsu mājas apmetumā, kur tad uztaisīt savu midzeni, tas viss liecina, ka pavasaris ir tiešām iestājies. Un Allaž sanāk tā, ka dzīvā radība pavasarī tiešām meklē, kā tad ierasties cilvēka dzīvojamajā telpā un, tā teikt, sadalīt šo telpu, tikai cilvēks kaut kā nepavisam negrib ar to telpu dalīties. Bet Olītes kundzei no Grobiņas novada jau pāris nedēļas nākas sadzīvot ar zalkšiem, kuriem patīk sildīties mūsu skatītājs verandā. Nu, nav jau tā, ka zalktis būtu kāds slikts radījums, pie kam daudz to uzskata par laimes nesai, taču, ja salien vesels muršulis, nu, tad tiešām drusku briesmīgi ir. Pavasarī daba mostās un čūskas kļūst īpaši aktīvas, bet nereti tās rada izbīli un gatavās galvas sāpes privātmāju iemītniekiem. Piķēja savus tomātus un mierīgi vien pat savā nodubā un kaut kas tā noķab uz galdu. Nē, te taču nav neviens, domāju, durvis cieti, ne kaķi, nekas, jo mums kaķi ļoti daudzi. Paskatos un tur vesela čupa. Uz tā galda ērandā ar tiem zalkšiem. Čūskām, nu, es viņus uzskatu par čūskām, jo viņi bija tāda apmēram pusmetru varbūt. Šinī stūrī te viņi bija pilns, liela kaudze. Nu, cik tas ir pilns? Nu, 10 vismaz. Retais būtu priecīgs savas mājas verandu dalīt ar rāpuļiem, kuriem mīļākā gulšņāšanas vieta ir starp stādiņiem un uz palodzes. Pameklējam, varbūt kādu zalku atrodam. Kur jums te bija puķpodā ielīdzis, jūs teicāt? Jā, tajā puķpodā, bet tas bija istabā, tas puķpods lielais. Viņš istabā vēl bija zalks ielīdzis? Ne, jā, zalks bija istabā. Trakums. Nu jā, ka trakums. Nu, bet... Vienreiz vāra darba ir iekšā. Pa vārdi, tas tā vēl tā. Bet nu kā tad ir? Nu, bet vai jūs zināt vispār tos veidus, kā ar tiem zalkšiem cīnīties un kas ir tas iemesls? Nē, es it neko nezinu. Man pirmo reizi mūžā tāda brīnuma. Kāds varētu dot kādu padomu, ko darīt, kā es nāk ārā, tā man te viņi ir. Ka saule spīd, ka saule nespīd, tad te nav neviens zalkts. Labākais būtu tā bišķiņ pagaidīt, jo tikko paliks siltāks, arī grauzei aizies prom pa laukiem, ja? Un līdz ar viņiem arī zalkts aizies, un, ja viņš tur ir ielīdzis. Ja? Nu, un otrs variants būtu nu, ielikt iedzīvi kaut kādā trauciņā, nu, teiksim, spainī vai kaut kur, ja? Vai maisā, un aizies uz kaut mežmalu un palaist. Jūs zinat, ko es gribēju? Es viņus gribēju noindēt. Es paņēmu vecu odekolonu un šļācu virsū, bet viņi nemuka. Es lēju tur. Virsū viņam? Jā. Bet nedrīkst jau virsū. Man viena auga, es taču neiešu ar čūskām dzīvot. Ķīmija vispār, nu arī odeklonza ķīmija, ja, teiksim, nu nevajadzētu liet viņam virsū, jo viņš nav to pelnījis. Ja? Jo tomēr tas ir tas, nu, viņam kaitīgi ir, un nu, tas neatrisinātu jautājumu. Vēl viens svarīgs noteikums gādāt, lai zalkši jūsu māju neuzskatītu par sava veida bezmaksas ēdnīcu. Jo siltāks laiks ir, jo viņi paliek aktīvāki mums, ja? Un viņam gribas ēst. Un visvairāk peļu vēl pēc ziemas arī ir gar mājām, gar šķūnīšiem kaut kādiem, ja kuri pārtika viņiem. Un tāpēc zalkši iet uz turieni. Miķeli, tavs uzdevums noķert visas peles, lai zalkšiem nebūtu ko ēst. Saprati? Viss, pie darba. Bet kāds tad būtu humānākais veids, kā zalktim likt saprast, kā ar viņu verandu negrasāties dalīt? Droši vajag strādāt, trokšņot, darīt, jo tas ātrāk viņus izdzīs ārā. Tas ir tāda humānākā metoda viņiem. Lai zalkši nenodotos saviem pavasara mīls priekiem jūsu verandā vai istabā, ir jāievēro dažas lietas. Jānopļauj laikus zāle, jāizvāc kompostkaudz nedaudz tālāk no mājas, kā arī jālikvidē vecie dēļi. Un, protams, jāiztais ciet visas šķirbas, pa kuriem zalktis varētu ielīst, piemēram, jūsu verandā. Vēl ar pavasari iestāšanos daudziem nākas cīnīties un sadzīvot ar iršiem, lapsenēm un skudru armiju. Vai ar šiem kukaiņiem mēs varam cīnīties? Ja kaut kādā veidā grib samazināt lapseņu skaitu savā apkārtnē, nu tad, piemēram, var paskatīties pa bēniņiem, pastaigāt, vai kaut kādi nav šīs te ligzdas aizsākumi. Nu, tad mēģina tos iznīcināt un tad arī piespiež pieaugušos kukaiņus doties meklēt citas labākas vietas. Bet kā cīnīties ar skudru armijas uzbrukumu, ja piemājas zālienā nav vairs iespējams mierīgi apgulties?
daudzas skudras mēdz dzīvot tur, kur ir viņām piemērotas vietas. Nu, teiksim, kaut kā trupējusi koksne. Nu, tad jātiek galā ar šīm problēmām. Un tad, kad šīs problēmas ir likvidētas, tad viņai arī īsti nav pamatojuma šeit dzīvot. Protams, jaudzē tomāti. Un tad šīs te tomātu lapiņas, ko noplēš nostās pazarītas, tās arī īsti nepatīk skudrām. Vēl ir pieejamas dažādas ķīmijas, bet no tām jēga maza. Jo, ja skudrām būs piemērot dzīves apstākļi, tās tik un tā dzīvos jūsu mauriņā. Bet pirms gaiņāt, piemēram, lapsenis, svarīgi ir atcerēties, ka tās iznīcina mušas, jo ar mušām pabro savus mazuļus. Un, ja negribat lapsenis, tad ir jāatsakās arī no visiem augļu kokiem un ogu krūmiem.